Ventspils ar Žalgiri krustojas čēps arī 1999. Gadā. Zeidaks, Bušiņš, Ļaksa un Laksa pret tā gada Eirolīgas čempioniem Zideku Edniju un Štrombergu. Turnīrā, kura saukli noteikti atceras daudzi. NEBL – Break the Ice! NEBL – Break the Ice! Prognozes bija dažādas, bet Armandam Krauliņam diemžēl bija jārēķinās, ka laukumā nevarēs iziet Edmunds Valeko un Tets Džefris. Spēlē pret Tallinas Kalevu, potīti savainoja arī Luis Sims. Sākuma sastāvā tādējādi laukumā devās Kārlis Mužnieks, Aigars Zeidaks, Jānis Laksa, Aigars Bernāts un jau trešo spēli saspēles vadītāja postenī Sandis Buškevits. Sākumā mājinieki spēlē uz urrā un visu savu posmi demonstrē Zeidaks. Pirmajās minūtēs viņam veiksmīgi asistē arī Bernāts, Vītols un Laksa un 19-12. Vēl arī 26-22, bet tad lietuvieši ieslēdz presingu un pirmās 10 minūtes noslēdz savā labā ar 27-26. Otrajā ceturtdaļā Kazlauskas laukumā laiž pilnīgi citu piecinieku. Ar svaigiem spēkiem Bovijs Zideks, Maskaļūns, Masilis un Mindaugs Žukausks ātri vien Žalgirim nodrošina 10 punktu pārsvaru. Mainiekiem pirmo reizi laukumā nāk arī Māris Ļaksa un ar sodmetienu gūst savu pirmo punktu. Pirmo puslaiku lietuvieši noslēdz savā labā ar 49-40. Spēles otrā daļa sāks ar Eurēliju Žukauska benefits. Zem groza viņš nav apturams un drīz vien plus 13 Žalgirim. Taču kurzemnieki visi kā viens pūš vaigos un 5 minūšu laikā lietuviešu pārsvars izkūst. Laksa stālumtiens lido grozam secen, taču būma savā dzēdaks un tā ir spēles kulminācija. Ventspils tribīnas līksmo, bet Kazlauskas ņem minūtes pārtraukumu. Un tas palīdz nekavējoties. Trešo ceturtdaļu Žalgiris noslēdz savā labā ar 69-63. Pēdējās 10 minūtēs viesu ofensīvu turpinās, bet vēl 5 minūtes pirms spēles beigām Žalgiri pārsvars ir tikai 9 punkti. Tad viena no Eiropas labākajām komandām ieslēdz pilnus apgriezienus, un garāk rezervistu soliņa priekšrocības te izpaužas visā pilnībā. Ventspils atlikušajā laikā gūst 6, bet Žalgiris 23 punktus. Mainieki netiek galā ar Zideku un Edniju, bet paštālumtieni pat no labām pozīcijām ir neprecīzi. 77-103 – Ventspils pirmais zaudējums NEBL turnīrā. Spēle ar zviedriem mums sanāca tāds kā treniņš, bet ar latviešiem nemaz tik viegli negāja. Latvieši māk spēlēt basketbolu. Kā redzējāt, nekas jau tur… Es negribu teikt, ka mēs nevaram viņus uzvarēt. Jā, vienmēr ir vajag cīnīties pusvaru, un es domāju, ka mēs to varam izdarīt. NEBL – Break the Ice.